čaviņa. Ticat vai neticat, šitas ir 4-5 dienas pirms atvēršanās skats. Un es esmu baigais strādnieks, un visi pārējie darbinieki apņirds. Tie, kuriem ir pieredze, viņi saka, lai es nosmērēju šito visu, lai izskatītos, ka es tiešām esmu strādnieks. Tāpēc es klausīšu viņu padomam, un tā arī izdarīšu. Citādāk neviens mani neņem par pilnu. Kas noticis ir, tā ģipa mums ir šeikera sieniņa, ja, ar caurumiņiem. Kādreiz mēs te tirgosim šeikers iespējams. Kas vēl? Vakar saldējs paņēma, nokrāsoja, varēs redzēt bišķiņ caur logu. Brūno sienu mēs nokrāsojām, grīdu normālā laikā, saulēnā, bet otru daļu saldējs vakar nokrāsoja un pēc 10 minūtēm sākās lietas. Tā kā, redzi, Latvijas laikapstākļi mūsu ceņi dažkārt tomēr pievīd. Varu mazā ekskursijā izvest, tad, kas tā kā notiekās. Reiku būs virtuvītes daļa. Te laikam mēs neiesim, lai man nepiekauj strādnieki par to, ka es... Ieiesim vēlāk. Ieiesim vēlāk, jā. Tāvat, uz šīs te grandiozās flīžu grīdas pakāpienu daļu aizgāja aptuveni 3 dienas, jo tur vajadzēja visu piegriezt no rokas. Es nezinu, kurš muļķis izdomāja to, ka tur jātaisa tieši tādu, laikam es. Te, skatoties kopskatā, sanāk tā, tad pa kreisi mēs varam redzēt, ir ēdamā daļa, tāda nosacīta ēdamā daļa. Te jau ir kaut kāds viens pasiģelkins uzreiz pa kreisi, bišķiņ tāds tā kā mīkstie divāniņi. Te mums būs ģērbtuvīte. Un šitā būs galvenā ieeja. Cerams, ka ceturtdienās, piekdienās, sestdienās viņa būs visnetīrākā daļa, kad daudz cilvēki iet iekšā un ārā. Kopskats uz bāru. Tāda bāra letere būs tieši identiski. Principā viņi ir pabeigti. Labi, es jokojos. Tā, kas tālāk ir? Kur atradīsies televizori. Dažādi sagriezti. Tā forma, ka visu laiku kvadrātiņi ir sagraizīti tā un dažādos leņķos. Caurvīja visu mūsu interjeru. To varēs vislabāk redzēt tieši uz pirmās daļas, kur jau ir uzlikta mums bāra lete. Vakar ar Robertu. Labi, Roberts viens pats, es tur burtiski pavadīju kaut kāds 10 minūtes. Kur var redzēt, cik smuki tas viss izskatās. Un tāds princips mums visur vairāk vai mazāk interjera dominē. Smuki, vai ne? Īstenībā bija jau tā, kad kaut kā cilvēkam mēs uzticējām, ka viņam ir jātaisa tā siena, un viņš piedzēries bija un paņēma un salipināja, un mēs domājām, ir pofīgi, lai paliek tā. Tā. Kas te vēl? Kur ir viens mīkstais pasiģelkins, otrais mīkstais pasiģelkins, un pa viducīti atradīsies mums DJs, kurš tad visu to tusiņu šitā var atnākt paskatīties, cik viņam būs labs skats. Man liekas, šitā ir vislabākā vieta šajā te bārā. Taču no šejienes ir tāds smukums uz visu pavarās. DJs ir dievs. Jā. Vai arī God is a DJ. Jā. Tā. Šodien mēs iesim pa pakāpieniņiem augšā. Te būs klubkrēsli, uz kuriem mēs sēdēsim un šitā pie bāra letes sēdēs. Un, ja gadījumā gribēsies, tad viņš paņems un piecelsies, un viņš būs visaugstākajā vietā, viņš varēs tusēties. Šitās vietas būs uz rezervācijas. Es arī ceru. Dai. Lai redz to augstu. Tā, un kas notiek šeit būs tas lielais bārs? Jā, tas viss iekšā bārs. Kad viņam ir jābūt pabeigtam? Šodien ir sestdiena, ja? Šodien ir sestdiena, tātad viņam jābūt pabeigtam. Labi, kāda starpība, kāda šodien diena? Varbūt šodien ir arī piekdiena. Galvenais ir tas, ka viņam ir jābūt pabeigtam pēc 4 dienām. Visam šitam, ko jūs redzat. Davai pa lielam, kā ir? Pa lielam ir tā.
Viss ir baigi labi. Nogurums ir lielākais, kāds ir jebkad bijis. Bet tik patīkams nogurums nav bijis nekad. Pat bērnībā, tad, kad mēs ravējām dārzu ar māsu, un kad tu 7-8 stundas esi to noravējies un aizēji gulēt un atlūst pēc 2 minūtēm, tas nogurums nav salīdzināms, cik patīkams ir šitas. Nu, 2 vārdos tas aptuveni bija tāda īsa ekskursija. Ejam uz sieviešu tot. Es jau domāju, tur tad visu labumu paliks. Vai ne? Артур, я испачкал себя, видишь? Nē, šitā nav sieviešu toalete, šitā ir džeka toalete. Te mēs tikko kā sapratām, ka mēs esam nolaiduši lažu, ka te vēl jālaiž flīzes klāt, jo viss jau ir bišķiņ notašķījies. Tā kā pirmdien liks vēl šitien te arī flīzītes. Nu, nekubēr, tā, lai trāpīt, johaidī. Šitien vajadzētu trāpīt, ne? Es domāju, ka varēs trāpīt. Arī džekiem ar vislielākiem. Jā, arī mūsu tumšajiem brāļiem gan jau. Reku džeki sēdēs. Var redzēt, nevar redzēt? Var redzēt. Gaismiņa te nebūs? Nav gaismiņa. Gaismiņa nav, bet, Gaismiņa mēs ieslēgsim. Gaismiņa mēs ieslēgsim. Tāvat. Pa brikšņiem ejam tālāk uz mūsu dāmistabu. No tāvat ienāksim iekšā dāmistabā, te būs aizkariņi, ka nevarēs redzēt no turienes, kas te notiek. Durvis loģiski šeit nav aizkariņi priekšā, te tāda smuka kumodīte, ja pietiks nauda. Te būs 2 smuki dīvāniņi ar galdiņiem, aizmugurē būs glezna. Starp citu, kurai vakar bija fotosesija, taisījām kokteļiem dekorācijas, un meiteni bildējās un iedzēra foršos kokteilīšus. Bija labs pasākums. Žēl, ka man nesanāca ilgāk patusēties. Bāra leta ir atnākusi, es tikko kā pamanīju. Tāda bāra leta mums būs. Tāda maziņu smukiņu gropīti. Ko man starp citu šito gropīti ieteica Arnis Bikšs. Viņš teica, ja man būtu vēl vienreiz bārs, jātaisa tagad kaut kad tūmā, viņš noteikti bāra letē ir likt šito gropīt. Es ceru, Arni, ka tu man nepiemānīji, ka tas nebija tavs kārtējais prikols, ja? Tāvat. Nu, te tā priekštelpiņa dāmistabai. Te tāda letīte ir. Un šodien ir meiteņu letīte, kur te tā virsma stāvēs un tādas uzliktas izlietītas virsū, grieztos 2 spoguļi iekarināti. Nu tā, lai meitenēm tas tusiņš šeit veidojās, lai viņas var atpūsties, jo mēs sapratām, ka meitenēm, viņas uz labierīcībām nenāk darīt to, ko džeki, viņām bišķiņ citādāk tie visi procesi ir. Tur ir iekšā parfjums un... Vai ne? Nu, un tad te ir 3 viņām mājiņas. Katrai jau iedots savs nosaukums. Tā ir Mellene. Viņa vēl nav pabeigta Mellene, loģiski. Šis ir burkāns. Tās ir pagaidām pierādījums tam, ka meitenes šeit vēl nav bijušas. Un te ir kapučīno. Kapučīno šodien ir ritīgi tumšais. Jā, varbūt arī kapučīno, negro kapučīno. Tāvat. Nu tāda īsa ekskursija. Īsa ekskursija pa mūsu jaukajām telpām. Nu ko, 2 vārdos, tas arī viss laikam, ne? Vēl kaut ko? Ai, davai, slēdzamies nost.